Re, viss ēters ir te! Ieejot lielajā ģildē, pilnībā tiekam ierauti Šostakoviča mūzikas pasaulē. Pie mums sen neatskaņotajā un Krievijā Staņina laikā daudzus gadus aizliegtajā 4. Simfonijā. Šostakovičs patiesi ir totalitārā režīma vētras svaidīts komponists. Man šķiet, tas ir liela, ģeniāla cilvēka pasaules izjūta, mūzikas izjūta. Jā, es domāju, 104 muziķi iesaistīti šeit uz lielās ģildes skatos, tiešām brīva vieta nav. Un, protams, ka ļoti daudz kameru mūzikas epizožu, ļoti daudz smalku orķestra instrumentu solom. Tā kā, nu jā, man varbūt jāpiekrīt, ka Šostakoviču postpadomju valstu blokā, es domāju, ka saprot un sajūt un atskaņo labāk. Bet gribas atgādināt to īpašo notikumu, ka 1963. Gadā dižais meistars ieradās Rīgā, lai būtu klāts savas operas Katerīna Izmailova iestudējumā mūsu operā ar Edgaru Toni pie diriģentpults. Bet komponista klātbūtne, protams, ir jūtama ikvienā viņa skaņdarbā, arī šobrīd mēģinājumā lielajā ģildē. Komponista jaunības šarmanta aizrautīgajā darbā, koncertā klavierem, trompetei un stīgām, kā solistu uzaicināta, jau mūsu orķestrim zināmā, ārzemju koncertūrēs iepazītā izcilā bulgāra pianiste Plamena Mangova. Viņš ir komponists titāns, spilgtākais no 20. Gadsimta skaņražiem ar savu emocionāli spilgtu iekšējo pasauli. Šis ir gana virtuozs darbs, bet reizē arī ar smalkām kamermūzikai raksturīgām niansēm, īpaši skaistā saspēlē ar trompetes solo. Man ir liels prieks muzicēt kopā ar jūsu augsti profesionālo orķestri un tik iejūtīgu diriģentu kā Andris Poga. Es lepojos ar mūsu sadarbību un draudzību. Čudiesna profesionālā drošība jau neskaka liet. Kā solo partners pianistē būs mūsu orķestra pirmā trompete Jānis Porietis. Tā teikt, fanfāra veidīgā trompete iesaugsies ik pa laikam. Ļoti jaudīgs un tajā pašā laikā viņš ar to jaudi ļoti... Varbūt kādreiz kariķēti, ironiski, visādos veidos pauž savu viedokli. Un tas ir interesanti. Tas ir interesanti. Iepazīt Šostakoviča mūzikas pasauli aicina Maija Amoliņa un Dzintars Spriņģis Latvijas televīzijā.